Lācis un pelīte. Lass Aleksandrs Kūlainis. Jūs gan būsiet dzirdējuši stāstu par pelīti, putiņu un desu, un varbūt gribēsiet zināt, kā viņam tagad iet. Par putiņu neko nezinu, jo dzīvoju pilsētā un labulaik neesmu viņu saticis. Desa laikam būs apēsta, bet kad pavasaros iesāks ziedēt mazās zilās puķītes, kuras ar savādu vientiesu maigumu piepilda visus mežus un grāvas, tad man ienāk prātā stāsts par pelīti. Viens lācis mīlēja pelīti un dzīvoja viņa sirsnīgā draudzībā. Lācis bija nekustīgs un slinks, viņš gulēja un sapņoja vaļācīm par medus kārēm, kurās karājās zeltainas bites, bet pelīti čakli tekāja un čavinājās viņa apkārt cauru dienu. Lācis gulēja un klausījās viņa soļos. Tā savilka viņam cises, un dažreiz viņš tai arī lūdza, pelīt, pakas man te zem kakla, vai palūko man turais aus. Lācis nevarēja vien nobrīnīties par pelīču šaklumu. Kamēr viņš reiz nošāvājās, tikmēr viņa trīs reiz aplecēja ap žagaru blāķi, kurā viņš gulēja. Pusdienā lācis riekšavām bēra auzas mutē, bet pelītis sēdēja glīt uz pakaļkājām, baltiem zobiņiem, lobīdama auzu graudu, atmezdama sēnelu un apēzdama tikai kodolu. Tavs smalku bērnu, lācis priecājās un bija laimīgs, ka pelīti ēda no viņa galda. Kad nāca ziema, lācis ierakā žagarblāķi uz guļu un pelīti ietaisījās viņam midzeni ausī. Es nu aizmikšu, viņš teica, ja tu ko mani, tad saki. Bet pelīti čukstēņam ausī medainis pasaciņas. Tā viņš gulēja pus sapnī, pus nomodā. Uz pavasara pusi mežā ieskrīt at savāds vējš. Kā traks viņš puļināja eglas, it kā gribēdams viņas atmodāt no miega, plīs ledenās skujas un izsvaidīt čiekurs. Vai te kāds bija? Lācis uztrūcies jautāja. Jā, skuju plēsnis. Viņš man nometa čiekuru, pelīte teica. Pēc kāda laiciņa lācis atkal ieņurdējās. Pelīte, vai tu ko dzirdi? Jā, es dzirdu lāscekas, kuras pilno kokiem. Tad jau būs drīz jāceļas, lācis nopūtās un apgriezās uz otriem sāniem. Viņš gulēja, gulēja, tad sakustējās un prasīja, pelīt, kas tas par troksni? Ūdeņi ulina un upē brakšķi ledi. Pavasars ir klāt, pie celma jau spīd skudras. Lācis nu slējās kājās un ierēcās tā, ka putnī koku galotnēs satrokās un sasita spārnas. Tad viņš gurnīja prom pie skudrām. Sniegs nokusa, un lēni likdams kājas uz sūnu, mežā ienāca runcis. Viņš aplūkoja visu, kas kust, katru nokritušu zariņu, katru pērnu lapu, ko pacēla vējš. Runcis bija mednieks un mīlēja mazas pelītes. Veselām dienā viņš sēdīja un skatījās uz žagaru blāķi. Nudien, viņš ir mani iemīlējies, pelīt domāja apmulsāt no runča degošā skata. Cik viņš skaists, cik viņa maigas ķepiņas, nav viss kā manam lācim. Kā viņš mazgājas un cik viņš balts, nav viss kā mans lācis mūžīgi novārties ar meža rūsu. Un kāds vakar pelīt teica, lācīt, vai tu nebārsies? Es gribu iziet rusku pastaigāties, tikt jauks vakars. Bet aiz žagaru blāķi viņa gaidīja runcis tiepsasti. Ej, lācis labsirīgi norūts, tik nāc drīz atpakaļ. Bet pelīt kā gāja, tā aizgāja. Tikai lācis viens pats staigāja pa mežu un raudāja. Pelīte, mana mazā pelīte, viņš rēc un raus ar ķepu asaras. Un kur tās nokrita, tur izauga maigas zilas puķītes, no kurām vēl tagad ir pilni meži. 1926.